Dienas vidū šodien virs Rīgas centra stacijas rajonā pacēlās liels putekļu mākonis. Tas radās būvlaukumā sagrūstot 5 stāvu ēkai. Par laimi negadījumā cietušo nav. Par būvlaukumu atbildīgais uzņēmums pagaidām situāciju neskaidro. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Vēl no rīta šeit slējās 5 stāvu ēka. Kā redzam, šobrīd no tās vairs palikušas tikai drupas. Ēka sagravusi. Izsaukumu uz notikuma vietu Sateklas ielā 1C glābēji saņēma īsi pēc 2:00. Sākotnējā informācija liecina, ka negadījumā cietušo nav. Tomēr notikuma vietā joprojām darbu turpina glābēji. No būvdarbu vadītāja ir saņemta informācija, ka strādnieki visi bija laikus evakuējušies pirms notikuma, bet te intensīvi darbi notiek būvlaukuma otrā pusē, kur ir pagalms, kur ir apvērtas privāta mašīnas. Kur teorētiski pastāvēja iespēja, ka varēja atrasties cilvēki. Līdz ar to mēs arī evakuējam blakus esošās mājas un risinām jautājumu par komunikācijas atslēgšanu. Mājai sabrūkot, pilnībā saplacinātas vairākas automašīnas. Arī Nikels, kurš strādā vienā no blakus ēkām, savu spēkradu bija novietojis tieši šīs mājas pagalmā. Taču viņam paveicies, mašīnai tikusi vien bieza putekļu kārta. Es strādāju savā veikalā. Es redzēju tādus kā dūmus, skrēju un atradu, ka noticis šādi. Konkrētajā būvlaukumā notiek nekustamā īpašuma attīstītāja Linksto Baltic plānotā Sateklas biznesa centra būvdarbi. Būvdarbu ģenerāluzņēmējs ir Bukotex. Sazvanīts uzņēmumu pārstāvis papildu informāciju Latvijas televīzijai nesniedza. Šobrīd notiek apstākļu noskaidrošana. Vairāk komentārus mēs sniegsim vēlāk. Negadījuma vietā strādā arī policija, kas par notikušo sākusi kriminālu procesu. Pašlaik valsts policija ir uzsākusi kriminālu procesu, kas kvalificējums pēc 20. Nodaļas, kas ir noziedzīgi nodarījumi par iespējamiem pārkāpumiem, tā skaitā arī būvniecības jomā, notiek procesuālas darbības, lietisko pierādījumu fiksēšana. Šobrīd nav zināms tas, cik ilgā laikā savās mājās varētu atgriezties blakus ēkā dzīvojošie iedzīvotāji. Viena no tādām arī Oksana no Ukrainas. Viņa lika gaidīt. Mums pateiks, vai mēs varam šeit palikt, vai tas nav iespējams. Ja tas nav iespējams, es viņiem uzdevu jautājumu, ko man darīt, kur man doties. Viņa teica, pie radiem vai paziņām. Es saku, ka te man neviena nav, tikai es un mans bērns. Mēs atbraucām pirms gada ar to, ar ko es tagad stāvu. Ar šo pašu somu, ar dokumentiem, tikai cita jaka bija. Sabrukusī ēka bija nonākusi Būvniecības valsts kontroles biroja redzeslokā. Ēka bija iekļauta tuvākajā laikā biroja pārbaudāmo objektu statusā, taču pārbauda vēl nebija veikta. Krišs Kairis, Ivo Žipīckis, Latvijas televīzija.